Un pēdējās ziņas par to, kāds ir bezdarba līmenis mūsu pilsētā, nu, redzam, ka tas ir, es teiktu, absolūti zemākais visu pēdējo gadu laikā, jau zemāk par 4%, un nu, var teikt, ka bezdarba īstenībā nav, jo tie, kas vēlas, neapšaubām var atrast darbu, kā vienmēr ir pietiekoši plašs piedāvājums, 60 profesijās, 165 darba vietas tiek piedāvāts aktuāli šobrīd, un skaidrs, ka kad Ventspilnieki var atrast darbu, nu, kā vienmēr katrs vēlas varbūt labāku darbu nekā pašlaik, un arī to var meklēt. Kā jūs redzat, tad absolūtajos skaitļos šis bezdarba līmenis visu laiku ir samazinājies, un bezdarbnieku skaits ir samazinājies. Pašlaik tie ir aktuāli 735 bezdarbnieki. Diemžēl, kā parastas varu teikt, ka daļa no viņiem iespējams arī pat nevēlas atgrieztos darba tirgū. Bet, nu, tā ir katra personīgā izvēle. Tāda ir situācija ar bezdarbu, un pastāstīšu vēl par citiem jaunumiem. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests informē, ka rīt no 2011. Tiks uzsāktas plānotās katastrofu pārvaldīšanas mācības. Bīstamajā uzņēmumā mūsu potenciālā, vienā no 8 potenciāli bīstamajiem uzņēmumiem, kas atrodas mūsu brīvostā, Sievārs. Un mācību scenārijs paredz, ka uzņēmuma teritorijā dzelzceļa noliešanas estakādē notiek ķīmiskas vielas noplūde, pastāv sprādzienu draudi. Nu, tiks arī izmantots dūmu svecis, lai radītu šo te situāciju, pietuvinātu reālai situācijai, un mācību sastāvā ietvaros tiks ieslēgts trauksmes sirēnas, darbinieku apziņošanas sistēma, speciālā tehnika pārvietosies ar ieslēgtām bākukuniem un skaņas signāliem. Tāpēc, protams, ka lūdzam iedzīvotājus neuztraukties, tās ir plānotās mācības, kā jūs to saprotiet, šajā laikā nu, mācības nevar būt par daudz, tās var tikai pietrūkt. Mācībās piedalīsies ne tikai Sijavars, bet arī Sijavk Terminal Services, Bent Bunkers, Ventspils nafta terminals, šo uzņēmumu darbinieki, protams, Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienests, pašvaldības policija, Valsts vidas dienests, Valsts policija, tā kā šādas te mācības tiek plānotas, un vēlreiz mācību organizatori jau iepriekš atvainojas iedzīvotājiem par šo te situāciju, kāda būs, un lūdzam Ventspilniekus uz izpratni. Tās ir plānotas mācības, un tādas būs arī turpmāk. Komunālā pārvalde informē, ka ir apstiprināts nolikums konkursam pašvaldības finansējuma saņemšanai bērnu iekštelpu aktīvās atpūtas centra izveidei. Nu, jāsaka, ka doma arī šādu lēmumu pieņēma pēdējā domas sēdē, apstiprināja šādu te nolikumu, un mēs veicām pietiekoši lielu izpētes darbu. Skaidrs, ka piedāvājums bērniem un jauniešiem mūsu pilsētā ir ļoti plašs, bet esam konstatējuši, ka nav pietiekoši tāds, var teikt, apjomīgs piedāvājums šādam te iekštelpu bērnu centram, kur ir atrakcijas un ļoti dažādas izklaides atpūtas iespējas, un šādi te centri ir vairākās Latvijas pilsētās. Rēzeknē, Liepājā, vēl citur, Rīgā, protams. Un šeit, šajā gadījumā, varbūt atšķirībā no tā, kas ir daudz gadu garumā pašvaldībā, kāda bijusi ir mūsu pieeja, mēs esam kā pašvaldība realizējuši šādu veidu projektus. Pašlaik mēs aicinām, lai to darītu privātie komersanti,
tika organizēti arī semināri, lai veiktu sarunas un uzzinātu, kā tas būtu iespējams, kāda veida atbalsts vajadzīgs būtu komersantiem. Un esam konstatējuši, ka pietikt, ka šīs atbalsts būtu salīdzinoši neliels no pašvaldības budžeta 25 tūkstoši gadā. 3 gadu garumā, tātad 75 tūkstoši, būtu tā summa, kas 3 gadu garumā būtu jāsniedz kā pašvaldības atbalsts. Un tad iespējams, ka būtu kāds privāts komersants, kas šādu te bērnu atpūtas centru izveidotu. Skaidrs, ka šis nolikums, šāds te atbalsts mums jāskaņo ar Finanšu ministriju, un kad mēs šādu skaņojumu saņemsim, tad pieteikšanos šādam atbalstam mēs nekavējoties izsludināsim. Ļoti ceram, ka būs kāds no privātajiem komersantiem, kas šādu projektu realizēs. Komunālā pārvalde vēl informē, ka Kuldīgas ielā ir pabeigti būvdarbi. Tas ir Jaunās Galiņciem bibliotēkas rajonā un arī Bendārs Bitīte blakus tur ir. Ja, tā kā Ventspilnieki zina, par kuru posmu iet runa. Līdz ar to faktiski Kuldīgas iela jau tagad mums visā garumā. Nu, vēl ir posmiņš, kur tiek būvēts velo parks. To nākamajā nedēļā vai aiznākamajā atkarīgs no laika apstākļiem tiek plānot asfaltēšanas darbi, un faktiski Kuldīgas iela tad mums būs Ventspils kvalitātē. Un šis te posms ir, manuprāt, ļoti, ļoti labi izdevies. Es tad runāju par šo Kuldīgas ielas posmu no Jēkabpils līdz Viduma ielai, Bērndārza Bitīte un Galiņciem bibliotēkas rajonā. Tur ir uzstādīts energoefektīvs leda apgaismojums, jauna bruģakmens seguma brauktuvei, segums brauktuvei un arī apvienotais gājēju un velobraucēju celiņš. Vēl par 550 metriem tiek paplašināts mūsu veloceliņu tīklus, un tagad jau tas kopgarumā pārsniedz 71 kilometru. Ierīkot arī gājēju pārē pieergļu ielas šajā šķērsojumā ar Kuldīgas ielu, un jāsaka, ka manuprāt, tas bija ļoti svarīgs darbs, lai šī vēsturiskā iebrauktuve no Kuldīgas puses arī būtu pilnībā sakārtota. Un arī atjaunota sabiedriskā transporta pieturvieta tieši pie Galiņciema bibliotēkas. Būvdarbs veica Sievija, būvdarbu būvuzraudzību objektā nodrošināja Sie būvs birojs. Tā kā komunālā pārvalde, kā pasūtītājs, ir realizējis vēl vienu, manuprāt, ļoti kvalitatīvu un svarīgu objektu mūsu pilsētā. Pašvaldības Sie ūdeka informē, ka ir ūdens ieguvs vietā Oksils, ir veikta viena dziļurguma sūkņa nomaiņa, kā arī profilaktiskie urbums kalošanas darbi. Lai pilsēta apgādātu ar kvalitatīvu dzeramu ūdeni, ūdekai šajā te ūdens iegūs vietā Oksils kopumā ir 11 dziļurbumi, kas ir pat līdz 70 metrus dziļi. Un beidzot šo urbumu darbības analīzi, tika pieņems lēmums vienu urbumu sūkni nomainīt. Tas darbojas jau kopš 2004. Gada, tā kā 20 gadus, un jaunais sūknis uzstādīts 45 metru dziļumā. Nomaiņas darbi tiek veikti neapgrūtinot un netraucējot ūdens piegādi pilsētai. Šis sūknis ir moderns, patērēs mazāk enerģijas, efektīvāk strādās, un urbumā, protams, kā parasti pēc šādiem te darbiem tika veikti arī profilaktiskie skalošanas darbi. Arī nākamajā gadā ir plānots turpināt pakāpenisku sūkņu nomaiņu. Es domāju, ka Ventspilnieki savā ikdienas steigā varbūt ne visi ir ievērojuši, bet gribu aicināt pievērst uzmanību rudens ziedu piramīdām, kas ir izvietotas pilsētā. Un tādas ir, varbūt varu pateikt arī šīs adreses, lai varbūt pievērsiet uzmanību pie Pārvents bibliotēkas, Lielā prospekta un Brīvības ielas, krustojumā ar atslaukumā pie Bērnu pilsētiņas, Pils un Jāņielas,
krustojumā un pašā pilsētas centrā līdzās laikrakstu alejai, iepretim platēja ielai. Ziedu piramīdes ir piegādāts no Durbes dārzniecības un abos vienas krastos, kā jau teicu, ir tās izvietotas. Es domāju, ka tās ir ļoti tāda laba velte. Atvedām no vasaras, jo rudens ziedu krāsas ir atšķirīgas no vasaras puķiem, bet vasaras ziedu piramīdes arī nekur nav pazudušas, arī tās vēl atrodas pilsētā. Tā kā varbūt varat atrast kādu brīdi, apstāties ikdienas steigā un arī novērtēt to, ko ir paveicis mūsu labiekārtošanas kombināts. Ventspils doma arī informē, ka ir iespēja pieteikties pašvaldības jaunatnes lietu komisijā. Mums divi komisijas locekļi dzīvesvietas maiņas dēļ ir pārtraukuši darbu jaunatnes lietu komisijā un līdz 3. oktobrim ir izsludinātas iespēja pieteikties uz šīm divām vakantajām komisijas locekļu amata vietām. Tā kā tas ir aicinājums Ventspils jauniešiem. Esiet aktīvi un izmantojiet šo iespēju. Pašvaldības policija informē, ka kopā ar faktiski komunālo pārvaldi, ka ir beigusies peltsezona. Tā kā parasti mūsu pilsētā ir no 15. maija līdz 15. septembrim. 15. septembrī beigusies peltsezona un pašvaldības policija arī informē, kāda tad ir bijusi šī sezona, mazliet statistikas dati. Medicīniskā palīdzība ir sniegta 19 personām. Palīdzība atrast noklīdušus bērnus ir tikusi sniegta 8 reizes. Vairāk kā 400 aizrādījumu par smēķēšanu plūdmalē, 37 aizrādījumu par atkritumu izmešanu tam neparedzētās vietās, 89 aizrādījumu par peldēšanos aiz bojā. Vairāk kā 1000 aizrādījumu ir izteikti par to, ka peldēties aizliegts. Manuprāt, tas ir tas ļoti tāds brīdis, kad ierodas pludmalē un ir zīme peldēties aizliegts. Protams, ka varbūt ir tādi arī turisti, kas ieradušies un kā tad tā jāizmanto šī iespēja, bet pašvaldības policija pirmkārt jau rūpējas par drošību. Jā. 97 aizrādījumi par peldēšanos tuvāk par 100 metriem pie dienvidu mola. Tas ir ļoti būtiski, jo vienmēr ir spēcīga traume tieši šajā te posmā. Diemžēl ir bijuši arī traģiski gadījumi agrākajos gados, ja kāds ir pārāk tuvu peldējis tieši pie dienvidu mola un viņu šī trauma ir aiznesusi. Vairāk kā 1000 aizrādījumi arī ir par bērnu nepieskatīšanu. Un faktiski, var teikt, ka tā ļoti, ļoti, ļoti skarbi un daudz aizrādījumu un daudz tiek kontrolēts. Bet tas tikai pierāda to, ka glābšanas dienests, ko mūsu gadījumā veic tieši pašvaldības policijas speciālisti, ir ļoti būtiski, lai rūpētos par Ventspilnieku un mūsu Ventspils viesu drošību. Un arī šī peltsezona, jāsaka, līdzīgi kā pagājušā, paldies Dievam, ir beigusies bez bojā gājušajiem. Tā kā tas ir tas rezultāts. Tā kā paldies pašvaldības policijai par to darbu, ko viņi veikuši visas peltsezonas garumā. Un runājot par civilo aizsardzību, ne tikai šīs mācības, kas ir paredzētas brīvostā, sievars, ko es jau pieminēju, bet ir plāni, ir faktiski visā Latvijā, kāda droši vien Ventspilnieki zina no plašsaziņas līdzekļu informācijas, ka visā Latvijā šobrīd notiek civilās aizsardzības mācības namejs 2024. Un 16. septembrī bija kopīgas mācības Ventspils valsts pilsētas un Ventspils novada. Civilās aizsardzības komisija faktiski mācību ietvaros tika risināti dažādi problēma jautājumi. Evakuēti veci cilvēki, bēgļu vidū
bija nu, tas bija šai mācību leģendā, ja tā var teikt, saturā. Bija daudz jaunas māmiņas ar bērniem, bija bēgļi no Lietuvas un Igaunijas, sastrēgumi, infekcijas, slimības, kas radās bēgļu uzturēšanās vietās, bēgļu pārvietošana no bīstama rajona. Tā skaitā bija arī cilvēki ar ratiņkrēsliem, zāļu trūkums. Un mācību mērķi bija trenēt pašvaldības spēju sadarboties ar zemesardzi, ar faktiski sadarbība visām pašvaldības un valsts institūcijām, izvērtēt pašvaldības spēju un kapacitāti uzņemt bēgļus atbilstoši situācijai, kā ar pieejamiem resursiem un, nu, un infekcijas slimības, iespējams pat kaut kādi masu nemieri un tā tālāk. Ja, tā kā šādas te mācības ir ļoti svarīgas un 16. Septembrī tādas bija. Jaunedēļa faktiski ir atkal turpinā, ka šīs te mācības faktiski turpinās līdz oktobra sākumam, nā mēs un būs vēl aktivitātes. Nu, mēs visi saprotam, kādā laikā mēs dzīvojam un kādā tas ir vajadzīgs. Sociālais dienests informē, un tas, manuprāt, ļoti svarīga ziņa visvairāk jau senioriem, neusticēties viltus sociālajiem darbiniekiem. Ir pilnīgi skaidra informācija, ka nezināmas personas uzdodas par sociālā dienas darbiniekiem, cenšas veikt krāpnieciskas darbības, un pirmkārt tās, protams, ir vērstas uz gados vecākiem cilvēkiem, īpaši senioriem, jā, un tādēļ es aicinu būt ļoti piesardzīgiem un jāatgādina, ka sociālais darbinieks nekad neprasa no palīdzības saņēmēja naudu, neprasa piekļuves datus banku kontiem, kā arī nekāda neliek parakstīt kaut kāda veida līgumus vai citus saistošus dokumentus. Un ierodoties dzīves vietā, sociālais darbinieks vienmēr stādās priekšā, nosauc savu vārdu, uzvārdu un uzrāda apliecību. Tā kā, nu, ja kāds klauvē pie jūsu durvīm, uzdodas par sociālo darbinieku, vispirms vajag pajautāt, lai viņš uzrāda apliecību, ja nē, tad nevajag faktiski ielaist viņu. Tā kā, protams, uzreiz vajag arī, ja tik tiešām ir šāda situācija, tad zvanīt gan uz sociālo dienestu vai arī uz pašvaldības policijai. Tā kā esiet uzmanīgi, ir tādi gadījumi, diemžēl bijuši arī mums pilsētā. Izglītības pārvalde informē, ka Ventspils skolās ir pacelti ekoskolu zaļie karogi. Un zaļos karogus ir saņēmušas 5 Ventspils izglītības iestādes, 1. Pamatskola, 2. Pamatskola, Pārvents pamatskola un 4. Vidusskola un pirmskolas izglītības iestāde Varavīksne. 1. Izglītības iestāde savulaik, kas zaļo karogu saņēma un faktiski uzsāka dalību šajā ekoskolas programmā bija Ventspils 4. Vidusskola. Šogad Zaļais karogs pie izglītības iestādes tika pacelts jau 11. Reizi. Zaļais karogs ir ekoskola programmas simbols, un tas nozīmē, ka mūsu skolas ir spējīgas parādīt vislabāko sniegumu, ieviešot ekoskolu programmas prasības. Tā ir atzīta prestīža vidus kvalitātes zīme, ar ko lepojas izglītības iestādes visā pasaulē. Tā kā paldies tām skolām, kas ir iesaistījušies šajā kustībā. Ventspilī vidas un drošības jautājumi vienmēr ir bijuši ļoti svarīgi, kā jau otrs pilsētā, un tādēļ ir labi, ka mūsu mazie ventspilnieki jau no skolas gadiem uzzina, kas ir vidas, cik svarīgi ir saglabāt mūsu vidi un kā resursu arī nākamajām paudzēm. Tā kā jāatgādina, ka šīs ekoskola apbalvojums vai no zaļais karogs vai ekoskolu sertifikāts, kas ir solis uz šo zaļo karogu, tiek piešķirts uz vienu mācību gadu un to katru reizi jāizcina no jauna. Līdzīgi kā zilais karogs mūsu pludmalē. Tuvojas starptautiskā skolotāja diena, kas būs 5. Oktobrī, tā kā aicinu visus ne tikai
iestāžu audzēkņus un absolvents, bet arī tos, kas varbūt jau skolas gaitas jau ir sen beigušies, atcerieties savus skolotājus, nosūtīt viņiem sveicienus. Es domāju, ka katram tāds kāds skolotājs, kas viņam palicis, ir atmiņā un kam viņš tiešām ir pateicīgs par to devumu, ko saņēma skolā, ir. Tā kā sveicienu vai paldies vārds ir iespējams nodot, uzklikšķinot sagatavoto sveicienu anketu, kas pieejama Ventspils izglītības pārvaldes mājaslapā. www.svip.ventspils.lv un arī, protams, izglītības pārvaldes Facebook kontā. Pateicības tiks apkopotas un nodotas izglītības iestādēm, ka jūs sveiciens skolotāja dienā. 5. Oktobrī skolotāja diena līdz 30. septembrim ir iespēja šo pateicības vēstījumu iesniegt. Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca informē par to, ka ir notikusi tāda kopēja tikšanās un kopēja viedokļa apmaiņa Ventspils slimnīca speciālistiem un Ventspils un Ventspils novada ģimenes ārstiem. Tā notika pagājušā ceturtdienā, 19. septembrī, un no slimnīcas puses piedalījās neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas nodaļas vadītāja dr. Anita Kalēja, valdes loceklis galvenais ārsts Edijs Ilziņš, asins flebologs dr. Pāvils Žibenko un Kurzemes acu centra vadītājs oftalmologs dr. Kaspars Ozols, protams, arī slimnīcas valdes priekšsēdētājs Juris Lācis. Un savukārt ģimenes ārsti bija ieradušies arī kuplā skaitā un nu, neapšaubām, ka šāda te tikšanās un iespējamā šāda apmaiņa ar aktualitātēm, ar to, kā uzlabot šo sadarbību, ir ļoti būtiska un tāda tiek rīkota faktiski katru gadu. Tuvojas zinātnieku nakts. Piektdien, 27. septembrī, tiks atzīmēt Eiropas zinātnieku nakts un kā vienmēr arī plānot dažādi pasākumi mūsu pilsētā. Pirmkārt jau Ventspils augstskola, starptautiskajā radioastronomijas centrā Irbenē, rīko pasākumus, tur būs iespēja doties ekskursijā, satikt astronomus un inženierus. Arī, protams, skolēniem ir iespēja skolēnu grupas līdz 25 apmeklētājiem ar iepriekšēju pieteikšanos var griezties faktiski Ventspils augstskolā un radioastronomijas centrā. Tā kā es domāju, ka daudzi vispār nav bijuši Irbenē šajā unikālajā objektā, kas pakāpeniski attīstās un ir iekļauts daudzos starptautiskos pētniecības tīklos. Bez tam arī, kā parasti šajā dienā, digitālais centrs piedāvā savas aktivitātes, bezmaksas izglītojošās aktivitātes, zināšanu labirints. Apmeklētājiem būs iespēja uzzināt vairāk par dažādiem mākslīgā intelekta rīkiem, kas, protams, ir galvenā aktualitāte jauniešiem ļoti būtiski šajā laikā un varēs arī pārbaudīt zināšanas par internetu un zinātniskiem faktiem. Visas darbnīcas digitālajā centrā ir bezmaksas, un, lai pieteiktos nodarbībām, jāizpilda pieteikuma anketa digitālā centra mājas lapā. Zinātnieku nakts pasākumi Vizium otrajā stāvā ir bezmaksas, un apmeklētājiem, izmantojot karti, būs jānokļūst zināt stacijās, kur veikt sot interesantus uzdevumus, eksperiments un citas aktivitātes tiks iepazīti Izaka Ņūtona, Leonardo da Vinci, kā arī latviešu zinātnieku izgudrojumi. 27. septembrī gribu pateikt, ka Vizium centra ekspozīcijas zāle būs iespējams apmeklēt līdz pat 21. Tātad līdz 9. vakarā. Un visas dienas garuma ekspozīcijas zāles ieeju biļešu cenai tiek piemērota 15% atlaidi, bet otrajā stāvā šie zinātnieku naktas pasākumi, kā jau teicu, ir bezmaksas. Ventspils mūzejs informē par sēņu izstādi un par Miķeļa dienu pie Jūras brīvdabas muzejā. Sēdien un svētdien nākamo 28. un 29. septembrī ik viens tiek aicināts uz pie Jūras brīvdabas muzeju, kur notiks sēņu izstāde un darbnīcas, kurās varēs arī iepazīties ar
ar dažādām sēņu īpatnībām. Muzejs organizē šo pasākumu sadarbībā ar Latvijas mikologu biedrību, izstādē apskatāmās sēnes, tiks ievāktas Kurzemes mežos. Skolēni izstādi un izzinošas nodarbības par sēniem iepriekš piesakoties, skolēni varēs apmeklēt arī pirmdien 30. septembrī. Un savukārt svētdien 29. septembrī no 12. Līdz 14. Brīvdabas muzejā notiks tradicionālais Miķeļdienas pasākums, varēs iepazīties ar latviešu gadskartu tradīcijām, izspēlēt gadskartu svētku apļu spēli, kopīgi veidot lielo jumi, un tautas dziesmas dziedās jaunradas nama audzēkņi. Pasākumā īpaši ir gaidītas ar ģimenes ar bērniem. Livonijas ordeņa pilī notiek Tīdemaņa glezniecības plenērā tapušie darbi. Tātad šis Tīdemaņa glezniecības plenērs jau kļuvis faktiski tradicionāls, un tajā ir kā katru reizi pieaicināti Latvijā zināmi mākslinieki, šai gadījumā Edgars Verpe, Sandra Krastiņa, Kristīna Keire, Guna Millersone un Arnis Martinelli, kā arī viesi no Lietuvas Romaldis Balinskas. Un tā kārtība ir tāda, es vienkārši vēlos atgādināt, ka plenērā tapušie darbi tiek apskatīti Livonijas ordeņa pilī izstādē. Un vienu šādu te darbu mākslinieki katru gadu dāvina Ventspils muzeja mākslas krātuvē. Pašlaik jau tur ir uzņemti 133 mūsdienu mākslas darbi, kas papildina mūsu muzeja krājumu, un plenērs notiek jau 15. Reizi. Netik sen mēs svinējām mūsu koncertzāles Latviju 5 gadu jubilēju jūlī mēnesī, un faktiski neilgi pēc tam, kad tika atklāta koncertzāle septembra mēnesī 24. Pirms 5 gadiem tika atklāta arī Ventspils mūzikas biblioteka. Tā kā arī mūzikas bibliotekai tiek atzīmēta 5 gadu jubilēja. Tā joprojām ir pirmā un vienīgā specializēta šāda publiska mūzikas biblioteka Latvijā. Mūzikas biblioteka piedāvā interesants pieejamus bibliotekāros pakalpojumus, bet kalpo arī, tas ir ļoti būtiski, Ventspils mūzikas skolas vidusskolas skolotājiem un audzēkņiem. Mūzikas biblioteka ir ap 1400 reģistrēto lasītāju, un tai skaitā 500 ir tieši saistīti ar mūzikas vidusskolu. Mūzikas vidusskolā ļoti plašs nošu grāmatu mūzikas ierakstu klāsts, iespējams baudīt mūziku audiokrēslā vai audiovizuālajā lasītavā. Ir ļoti apjomīgas datu bāzes, digitālā pieeja, piemēram, Berlīnas filharmoniķu digitālajai koncertzālē. Ir ļoti arī, es gribētu teikt, arī ļoti apmeklēti un interesanti pasākumi. Muzikālo sarunu klubs Mana mūzikas bibliotēka, pasākumi pirmskolas vecuma bērniem, viņu vecākiem, mūzikas stunda ģimenei. Jubilēja svinēs izbraukumā mūzikas bibliotēka svētdien, 29. Septembrī, pulksteni 11. Bērnu pilsētiņā un pulksteni 15. Bērnu parkā Fantāzija pārventā, ar īpašu pasākumu nošu fejas balle. Tā kā pasākumu, ka vienmēr ir bez maksas, gribu pateikt par ļoti aktīvu un pašaizliecīgu darbu. Tā teikt, šīs te bibliotekas dvēseli, paldies Ingai Almanē par to darbu, ko viņi ir ieguldījuši. Bibliotekas tāda savu veida promocijas pasākuma būs abās mūsu bērnu pilsētiņās svētdien, 11. Bērnu pilsētiņā, kreisajā krastā un 15. Pārventā bērnu parkā Fantāzija. Kultūras centrs informē, ka Vācu dziesmu ansambļa Vindau un viesu koncerts notiks 28. Septembrī 2013. Kultūras centrā. Ja kādam patīk Vācu dziesmas, visdrīzāk jau šlāgeri, tad neapšaubām, ka arī šo pasākumu var apmeklēt. Piedalīsies mākslinieki no Vācijas, Rīgas, Ventspils, Dobeles,
Liepājas Vācu kultūras biedrībā, Ventspils novada pagasta kolektīva biļetes cena, 3 eiro. 29. Septembrī svētdien arī ir paredzētas arī tāds tradicionāls pasākums, kā akmens mešanas sacensības. Sacensību organizators ir mūsu pazīstamais biatlēts un olimpiskā čempiona Daiņa Kulas treneris Māris Grīva. Sacensību formāts paredz, ka katram dalībniekam tiek dot iespēju mest sevis izvēlētos akmeņus 3 reizes, bet ieskaitīts tiek labākais mēģinājums. Veiksmīgākie tiek apbalvoti ar saldumu balvām no pasākuma organizatoriem. Un pēdējā ziņa, basketbola klubs Ventspils sāk jauno sezonu. Vakar bija preses konference, kur tika iepazīstināta publika faktiski mediju un protams, līdz ar to arī Ventspilnieki par to, kā klubs ir sagatavojies savai jubilējas 30. Sezonai. Pirmā spēle noritēs jau šo ceturtdienu, 26. Septembrī, pulksten 19. Olimpiskā centra Ventspils basketbola halē, kad Ventspils basketbola klubs tiksies ar Rīgas Zeļiem. Neapšaubām, ka Rīgas Zeļi ir sākuši lieliski jauno sezonu uzvarot pašvaldību, uzvarot Latvijas aktuālos čempionus VF komandu. Tā kā gaidāms spraiga cīņa. Aicinu visus Ventspils basketbola klubu fanus ierasties un atbalstīt savu komandu ne tikai šo ceturtdienu, bet visas sezonas garumā.